Viss notiek arī Rīgas pilī joprojām šodien, kā jau stāstījām, tad valsts prezidents turpina konsultācijas ar partijām, un šodien ceļ uz Rīgas pili mēros arī partija progresīvie. Jā, un esam sazvanījušies ar partijas Saeimas frakcijas vadītāju Kasparu Briškenu. Labrīt! Labrīt! Jā, atceramies, ka jaunā vienotība, Zaļo un Zemnieku savienība un progresīvai vairāk nedēļu garumā tiešām tikās un apspriet darāmos darbus, iespējamās arī koalīcijas aprises. Kas būs jūsu galvenie uzsveri šīs dienas sarunā ar valsts prezidentu Rīgas pilīm? Jā, pirmkārt, prezidents, protams, jau ir iedevis ļoti plašu rāmi tām sarunām, kas šajās divās dienās norīt ar politiskajām partijām. Arī mēs šodien, protams, esam sagatavojušies. Prezidentam aiznesīsim trīs, mūsuprāt, svarīgākos akcentus, kam vajadzētu kļūt par pamatu arī nākamās valdības veidošanā. Pirmkārt, tā ir veselības aprūpe. Un šeit tas nav stāsts tikai par finansējumu nepieciešamību. Un nākamā gada budžetā ir nepieciešams 270 miljonu papildus finansējumu veselības politikai. Bet tas, protams, arī par jēgpilnu politiku, nu, kas tad attiecīgi palielina Latvijas iedzīvotāju veselīgo dzīvildes. Un šobrīd veselīgā dzīvildes ir par 20 gadiem īsāk nekā Zviedrijā un Norvēģijā, piemēram. Otrs lielais bloks ir cilvēktiesība bloks. Un šeit mēs runājam gan par vardarbības samazināšanu Latvijas sabiedrībā, par ģimeņu vienlīdzību, par Latviju bez bērnu namiem, par dzīves autonomiju, cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Viss šis plašais cilvēktiesības standarts, kur Latvijā, protams, ir milzīgs potenciāls neizmantots. Un trešais ir akcents uz ilgtspējīgu ekonomikas attīstību, un Latvijas starptautisko konkurētspēju. Šeit mēs runāsim gan par modernu ietvaru industriālajai politikai, mēs runāsim par enerģētiku, par infrastruktūru, tā skaitā fizisko infrastruktūru, digitālo infrastruktūru, Latvijas klimata noturību, visiem šiem lielajiem jautājumiem, un kā tāds liels lietu sargs, ja pamata motīvs arī visiem šiem trīs tematiskiem akcentiem, ir, protams, drošības motīvs, jo visus šos jautājumus gan cilvēku drošību, gan fizisko drošību, gan kiberdrošību, var skatīt kontekstā ar mūsu šodienas drošības izaicinājumiem. Es domāju, ka šīs prioritātes arī labi saskan un rezonē ar tiem akcentiem, ko prezidents ir salicis savā paziņojumā. Jā, tieši tā ļoti liels akcents tiek likts uz to, ka jārunā vispirms par darāmajiem darbiem. Jūs arī to vispirms ieskicējat. Un tomēr svarīgi arī ir tas, kuras un cik partijas veidos nākamo koalīciju progresīvo ieskatā. Kā jūs teiktu, kāds jūsuprāt būtu ideālais koalīcijas modelis no cik partijām? Nu, pirmkārt, jūs jau precīzi arī akcentējāt, ka pirmkārt tā ir vienošanās par darāmajiem darbiem. Ir svarīgi, lai, ja ir iespējams izveidot jaunu dinamisku koalīciju, tad tās pamatā būtu jābūt vienotai izpratnē par to, kas ir valsts galvenie izaicinājumi un kas ir tās politikas, kas šobrīd ir realizējams, lai mēs straujiem soriem virzītos uz priekšu. Mēs redzam, ka arī prezidents ir uzstādījis ļoti ambiciozu latiņu, kas ir līdz 2030. Gadam sasniegt Eiropas Savienības vidējo labklājības līmeni. Ja mēs paskatāmies tīri matemātiski, lai Latvija sasniegtu iedzīvotāju ienākumu vai iekšzemes koproduktu uz vienu iedzīvotāju pēc pirktspējas paritātes Eiropas vidējo līmeni līdz 2030. Gadam, tas nozīmē, ka Latvijai, ja pārējā ekonomika Eiropā stāvētu uz vietas, tad Latvijai būtu jāaug ar vismaz 5% IKP pieauguma gadā, tuvākos 6 gadus. Līdz ar to tas ir pietiekami ambiciozs motīvs, un šim būtu jāatspoguļo arī koalīcijas iekšējā dinamikā. Būtu jābūt ļoti rīcībspējīgai, dinamiskai, ambiciozai, bet vienlaiks arī tādai koalīcijai, kas var, protams, skatīties vienā virzienā, jo tas, kas traucēja strādāt iepriekšējā koalīcijā, kā reiz ir šīs dažādo ideju un politisko interešu sadursmes, tāds zināms lēnīgums, nespēja vienoties par ļoti svarīgām lietām. Līdz ar to matemātika šeit ir sekundāra, lai gan loģiski, kad koalīcija ir jābūt pietiekami pārliecinošam vairākumam Saeimā, bet daudz svarīgāk, protams, ir vienot izpratni par šiem darbiem un vēlme priekšplānā izvirzīt valsts kopīgās intereses, nevis partiju politiskās intereses. Un par šo skatīšanos vienā virzienā jautājums Nacionāla apvienības izteikuma līdz šim ļauj noprast, ka vienā koalīcijā partiju progresīvie tie nestrādās. Ja tomēr viņi mainītu viedokli, vai progresīvie strādāt vienā koalīcijā Nacionāla apvienība un vai vispār pie kāda scenārija progresīvie peļauj, ka var joprojām turpināt darbu arī opozīcijā? Nu, jā, Nacionāla apvienība savu stilu šajā Saeimā nav mainījusi, jau kopš rudens tiek vilktas dažādas sarkanās līnijas. Mēs tādu politiku nepiekopjam, mēs esam atvērti dialogam, un katrā ziņā jebkādi lēmumi par mūsu iespējamu dalību
koalīcijā, vienā vai otrā konfigurācijā, protams, būs atkarīgi no atklātas, godīgas, korektas politiskas sarunas. Un to mēs esam demonstrējuši arī vasarā, ka mēs esam atvērti runāt ar dažādiem politiskiem partneriem, mēģināt rast šos kopsaucējus, un es domāju, mēs šādu stilu arī ieturēsim. Ja būs iespēja tikties ar citiem partneriem, to noteikti darīsim, un mēs ceram, ka šajās sarunās arī izkristalizēsies tas iespējamais potenciālās koalīcijas kodols. Un mēs, protams, apliecinām visiem partneriem, ka līdzīgi kā mēs to darījām gan rudenī, gan šovasar, mēs būsim atvērti sarunām, jo mēs, protams, arī nāksim ar pietiekam stingriem uzstādījumiem no savas puses. Mēs jebkurā koalīcijā būtu ļoti prasīgs partners, bet vienlaiks arī prognozējums partners. Tas ir tas darba rokraksts, ko mēs esam demonstrējuši arī Saimā, lai ienestu šo dinamismu. Arī orientācijas reformām, patiesu orientācijas reformām, nevis tikai vārdos, bet savukārt darbos orientācijas uz pretrunām, tad, protams, progresīvi ir gatavi būt šāds partners, kas atnes arī pilnīgi citu ambīciju līmeni valdībai, kas šobrīd noteikti nepieciešams.